To varēja dzirdēt visapkārt. Viņš īsti nezināja, kā ir nebrīva, laikam tad, kad tev neļauj ievest kompetes. Kaut kas šajā visā viņu aizkustināja, un viņš skaļi smējās un rādīja ar mazo rūķelu uz skaistajām salūtu puķēm. Tagad pieaugušais viņš pasmaidīja, kā viņš varēja aizmirst, kurā brīdī cinisms un garlaicība viņu pamudināja aizmirst savu stiprāko, varenāko mīlestību. Atceros, no kurienes es nāku un kur atgriezīšos.
Es esmu tas, par ko mani ir uzaudzinājusi šī pasaule, un nu es esmu gatavs tajā atgriezt visu, ko tā man devusi. Personīgi tieši skolā guvu savus pirmos panākumus, uzrakstot pirmo dzejoli un uzvarot kādā sacerējuma konkursā. Un tas man deva milzīgs, kā lai saka, vēlmi turpināt un darīt, jo, ja jau uzrakstot pirmo dzejoli, var būt panākums. Tad tā lieta iet. Tā es turpināju rakstīt. Un es tieši ļoti ceru, ka arī kāds šeit gūstot kāds panākums, būs tikpat iedvesmots un turpinās savu radošo darbību. Un savukārt tie, kas nebūs iegūši kādu vietu, iegūs spītību, pierādīt.